Viens no galvenajiem argumentiem, kāpēc azartspēļu aizliegums neatbilst satversmē, ir azartspēļu organizēšana ir legāls uzņēmējdarbības veids. Satversmes tiesā pauž, ka aizliegumam trūka pamatojumu. Un tad katrā no šajām teritorijām ir jāveic izvērtējums, vai tur ir tādi apsvērumi, kuri norāda uz to, ka azartspēļu ierobežošana ir pamatota. Ir argumenti, kāpēc noteiktā teritorijā šādam ierobežojumam ir jāpastāv. Šobrīd šāda pamatojuma nebija. Rīgas domas lēmums paredzēja, ka durvis 5 gadu laikā būs jāslēdz vairāk nekā 80 spēļu zālēm, jeb visām, izņemot tām, kuras atrodas viesnīcās. Satversmes tiesas lēmums gan nenozīmē, ka šeit pie centrālās stacijas Rīga varētu atgriezties spēļu zāle, nu kaut vai šī salīdzinoši nesen slēgtā. Tāpat arī darbu neatsāks tās spēļu zāles, kuras jau slēgtas Vecrīgā. Tāpēc, ka par spēļu zālēm Vecrīgā tika lemts sanāk. Atsevišķi un toreiz Satversmes tiesas lēmums bija par labu spēļu zāļu slēgšanai. Bet par pārējo Rīgas teritoriju cīņa turpināsies. Mērķis maksimāli ierobežot azartspēles nav atmests. Vēl gan nav skaidrs, kā tālāk darīt. Varianti ir vairāki. Viens no tiem – pamatot, kāpēc katrā Rīgas teritorijā azartspēles jāierobežo. Cits – vērsties pie likumdevēja ar lūgumu veidot jaunu likumu, kas ļautu ierobežojumus piemērot vieglāk. Protams, ka tas būs koleģiāls lēmums domas deputātu vidū. Ideja vērsties valdībā un saimā iespējams ir vienīgā, par kuru vienis prāts ir gan doma, gan azartspēļu nozare. Latvijas spēļu biznesa asociācijā pauž, ka nepieciešama skaidrība citādi tiesvedības iespējams arī nākotnē. Mums šobrīd ir tāds hibrīda pa vidu, kur ir pietiekuši lielas tiesības pašvaldībām regulēt, kā mēs arī šodien pēc šīs tiesas spriedumi, tad viņām ir tiesības veikt ierobežojums pamatotas. Te pašā laikā nodokļu ieņēmumi faktiski visi aiziet valstī. Rīgas domē pauž, ka pēc šīs satversmes tiesas lēmuma nekādas zaudējuma domē nebūs jāsedz. Tika dots pārejas periods, kurš vēl nebija beidzies, un tāpēc zaudējumi komersantiem nav radīti. Dāvids Frenefelds, Aigars Kobļevskis, Latvijas televīzija.